ātrums lielāks, līdz ar to azarts. Un visu laiku ir iespēja kaut ko jaunu mācīties. Piemēram, basketbolā bumbu tur savās rokās skrien ar savām kājām. Šeit gripai kontakts ar nūju un kājām ar ledu tomēr ir slīdes vēl. Tātad līdz ar to ir daudz vairāk lietas, ko var ilgstošākā procesā pilnveidot. Apnīk strādāt pie nūjas tehnikas, var strādāt pie slidošanas, tad vēl nāk taktika pa virsu. Nē, pagalmā nesanāca. Pirmoreiz dzīvē uzkāpu uz slidām 20 gadu vecumā, tad, kad Piņķos hallu uzcēla studiju laikā. Tad arī nolēmu, ka tad tagad būtu tas laiks, kad vajadzētu beidzot iemācīties slidot. Pats pirmais Japānā bija, protams, tur principā bija līdzi tā kā rezervē, bet tās visas tās emocijas un tieši tā komandas izjūta un saliedētība, tas ir tāds ļoti atmiņā paliekoši. Un toreiz arī bija, ja nemaldos, Latvijas sieviešu izlasē augstākais sasniegums, tika iegūts sudraba medaļa 2. divīzijā. Un tad bija Itālijā, kur pašai arī vairāk sanāca spēlēt, un tad mēs dabūjām zelta medaļas tajā gadā un pakāpāmies uz 1 divīziju augstāk. Es ieteiktu sievietēm atnākt vienreiz pamēģināt, bet noteikti ne uz vīriešu hokeju, tā kā ar vīriešiem, bet tieši pie meitenēm. Un vīriešiem pārsvarā tas ir tāds stereotips, jo arī man pašai pirms es uzkāpu uz ledus, man bija tāds iedzītais stereotips, ka hokeju spēlē ono. Atnācu, paskatījos, ka lielākā daļa ir foršas meitenes viss, un tās domas diezgan strauji mainījās, kad arī pats sāku spēlēt.